pateicos, ka skatījies šo video, ka esi atradis mani. Un šajā video es jums dalīšos ar praktisku piemēriem, stāstījumu, skaidrojumu, kāpēc nedrīkst klausīties citu cilvēku bailēs. Tāpēc mani video lielāko tiesu balstīts to, ka parādīt sev pirmām kārtām, kā vainās mans pašizaugsmes ceļš, ko es esmu domājis, ko es esmu runājis, par ko es esmu fokusējies pirms gada, pirms diviem, kā es šobrīd fokusējos uz citām lietām. Tāpat arī par biznesa attīstību. Es runāju šajos video, kur tad es stāstu, kādā veidā sastruktūrizēt, sistematizēt, ieviest skaidrību savā biznesa darbībā un celt augšā peļņas daļu. Jo, nu, tie būs citā video, kur es jums par to stāstīšu, skaidrošu, bet reāli nu šobrīd runāsim par tām bailēm. Jā. Jo man dzīve arī ir nācies saskarties ar ļoti daudz situāciju. Es domāju, ka arī tev ir nācies saskarties, kad citi cilvēki saka, nu nedara to, nevajag to darīt. Tas nav pareizi, vai sākuši nosodīt, vai sākuši kritizēt, vai aizrādīt, vai savu personību tā kā pazemināt. Ja? Nu, patiesībā tas ir labi. Vienā ziņā tas ir labi, jo tāpēc, ka tur pamostās cilvēki iekšējais spēks un vēlme. Tad nē, klausies, es gribu dzīvē pārbaudīt, paskatīties, pamēģināt to visu. Un tad cilvēkam mainās šis te apziņas stāvoklis līmenis, par ko tad ir jāfokusējas un jādara. Un es jums gribu pateikt tās divas lielas atziņas, ko es esmu sapratis šajā dzīvē. Jau, ka ja mums ir darba mīlestība, te vienalga, kas tu esi sētnieks, būvnieks, ofisa darbinieks, pārdevējs, vadītājs, vienalga, pilnīgi vienalga, tiešām vienalga. Tu esi cilvēks, kuram ir emocijas, kuram ir domas, kuram ir stāvokļi, un ja tie stāvokļi ļoti lēkā un nav apzināti, tad vienā mirklī tev liksies, ka viss darbs ir pilnīgā pakļā, ka tev nepatīk, ka tev tas nav vajadzīgs, un tu sevi pats mocījis no iekšienas. Tiklīdz cilvēki sevi moka no iekšienas ar šīm domām, kuras nav apzinātas, viņas automātiski rada ārējos simptomus, ārējās problēmas, kad attiecības neveidojas, biznesa neiet, nauda neiet, ģimene neveidojas, nu vīstu, pilnīgi, tur apakšā ir tāds laukas nezināmais, kuru cilvēkam ir jāuzzina šajā dzīvē. Viņam ir jāatrod tās visas tās lietas iekšējās. Un tad viņš var saprast, kā tālāk rīkoties. Darba mīlestība. Ja mēs iemācāmies darbu, pieiet pie kura darbu un pateikties, ka viņš mums ir pirmām kārtām, tas ir viens. Otrām kārtām, ja mēs to darbu daram tā, ka ar smaidu uz lūpām. Nevis ar smagu seju, bet ar smaidu uz lūpām, tad tas īstenībā strauji maina iekšējā stāvokli, mēs apzināmies, ka tas notiekās. Ja to neizdodās, tas nozīmē to, ka iekšā galvā atrodās tādas domas, kuras rada emocijas, emocijas tālāk aiziet uz ķermeni, un savukārt ķermenis jau rada tālāk visas slimības. Jā. Tad ir tāds cikls, kurš atkārtojās visu laiku, un ja tu nenoķer to stāvokli, kas tev ir iepriekšreiz radījis to visu, tas automātiski pāriet uz ķermeni. Tāpēc mūsu uzdevums ir izlaist, izprast, apzināt tās lietas, kas notiek mūsu cilvēka būtībā, mūsu iekšēnā. Tad, kad mēs to saprotam, mēs zinām, klausies, es taču pareiz, es tik ilgu laiku besījos par darbu, nepatīku, kritizēju to darbu, ja? Domāju tādas lietas, aprunāju to darbu, kad nepatīk, vai, teiksim, nosodītu tos kolēģus, ja? Tas automātiski visu ietekmē un aiznes tālākā stāvumu. Tāpēc ir svarīgi tiešām iemācīties, izprast, mīlēt darbu, kā tas viss notiekās. Otrā lielākā atziņa ir tāda, ka savstarpējās cilvēka attiecības. Jo skaties, ko tu dari? Nu, jebkurš cilvēks noteiktā dzīves periodā, viņš ko dara? Viņš savā galvā pārskatā iepriekšējos dzīves notikumus vai domā nākotnes notikumus vai domā par citiem cilvēkiem, kad viņi ir slikti vai labi vai vēl kaut kādā veidā. Tas automātiski ir... rada iekšējās emocijas. Tāpat tās kā cilvēkam, ja? Kad vienā mirklī cilvēks tur aizvainojās. Nu, viņš, pieņemsim, ierodzīja otru cilvēku, un viņiem bija kaut kāds tur darbs kopā vienalga. Kas par darbu tiešām tam nav nozīmes? Nozīme tā, kādu stāvokli mēs iegūstam no tās kopsadarbības. Ja? Ja tajā mirklī cilvēks
savās domās, nu, piemēram, ir iztēlojies, kad otrs cilvēks darīs konkrētas lietas. Tas otrs cilvēks nezdarīja tās konkrētās lietas, ko viņš bija domājis. Viņam rodās dusmas aizvienas, nu, kā tas cilvēks varēja tā izdarīt, ja? Tad cilvēkā iekšēji rodas neapmierinātība. Nu, tur aiziet visas emocijas, visas stāvoklis. Un, jo cilvēks ilgāk par to domā, jo vairāk viņš šo te sāpi tur iekšā, jo vairāk viņš aizvainojas. Tāpēc ir svarīgi runāt ar cilvēkiem, lai kā tas viss notiktos, iemācītos izteikt savu personību. Nu, gala foršais tas rezultāts tāds, ka jebkurš cilvēks satiekot tevi, saprieks, kā tu personībēs viss. Un tad otram cilvēkam tur neradīsies iespējas vēl uz kaut ko manipulēt, veidot, darīt, taisīt. Tas vienkārši būs liekas darbs. Jā. Tas zinās to, ka tas cilvēks skaidri apzinās, ko viņš šobrīd dara un uz kuriem viņš iet. Tāpēc ir būtiski tāds lietas. Un runājot par tām bailēm, ja kāpēc tas tā notiekas, kāpēc citi cilvēki bieži vien aizliec kaut ko darīt, kritizēt, nosūdīt. Tas ir ļoti vienkārši, tāpēc, ka cilvēkam iekšējā stāvoklī, tāpēc to sauc par līdzjūtību, iekšējā stāvoklī viņš ko dara? Viņš atkārto noteiktas domas, formas, viņš savā galvā domā, viņam radās emocijas. Un tajā mirklī, kad tās emocijas ir radušās, viņš tās emocijas izlaiž uz ārā. Izrunājot uz citiem cilvēkiem, ieraukot to apkārtējo stāvokli, nobīstotos no tā stāvokļa, sajūtot iekšējās bailes, līdz ar to cilvēks automātiski translē visu tādu stāvokli uz ārā. Tas, kas viņam notiek iekšā, viņš translē uz ārā. Tāpēc ir svarīgi pārurēt šīs iekšējos vārdus un nomainīt uz kaut ko foršu. Nepieņems dzīvē, jā. Ja tev patīk tur klasiskā mūzika klausīties, tu priecājies par to klasisko mūziku vai tur meditīvu mūziku, ja? Un pēkšņi tev ieliek milzīgu tādu metālu vai roku, un tev uzreiz ķermenī radīsies nepatīkamas sajūtas. Tieši tāpatās ir ar šiem te vārdiem. Ja mēs lietojam iekšēji patīkamus vārdus, tad mūsu ķermenis arī tā kā skan, nu, viņš darbojās, ja? Viņš darbojas kā pulkstenis. Tiklīdz mēs sākam kaut ko pavisam citu mainīt, kas nav mūsu dabai piemēros, automātiski arī aiziet visas problēmas. Visas slimības, nu tā arī sākas, ja, ka cilvēks ilgu laiku sevi tur noteiktas sabiezinātas emocijas stāvoklis, kuras tad vienkārši spiež lejacovēm, un tad viņam ir jāatvarās. Ja. Bet ir jāsaprot viena lieta, ka tie cilvēki, kuri klausās to pašu kaut vai metālu vai mūziku, viņiem ir tāds stāvoklis dzīvē. Ja tu, pieņemsim, kā cilvēks iziet tam stāvoklim caur, tu saprastu, ko tas īstenībā nozīmē. Tas tiešām nav nevienmēr patīkams stāvoklis, ja? Tu vari it kā domāt, bet vienā mirklī tas pilnībā apnīk, un tad tu sāc mainīt, un tu nesaproti, kāpēc tas jāmaina. Tāpēc ir svarīgi nevis nosodīt otru, ka viņš tur kaut ko tādu dara, viņš vienkārši nonāca līdz tādam stāvoklim ar iepriekšējiem dzīves notikumiem. Kad viņam vienkārši tāds stāvoklis ir izveidojis, viņš redzējis to, viņš paņēmis vieglāko un tagad seko kaut kādai noteiktai cilvēku grupai. Tāpēc ir būtiski arī izvēlēties tos cilvēkus, ar kuriem tu esi kopā. Ja tu gribi mainīt kaut ko savā dzīvē, nu tev būs tiešām jāmaina gan vide, gan cilvēku stāvoklis, gan sarunas, gan pilnīgi viss, pilnībā. Jo tādā veidā tu iegūsi jaunu bildu iekšā, uz kuru tu tieksies sasniegt, nu ja tu to vēlēsi. Ir jāpadomā par to. Par to ir jāpadomā, jāsaprot, jāuzdod sev daudz jautājumu. Līdz ar to es arī daudz ko cilvēkiem vienkārši caur jautājumu, jo tu uzdodot visu no jautājot, tu sāk nākt atbildes, sāk tev tā kā prātu virzīt uz kaut kādām vietām. Tajā mirklī, kad tev prāts tiek virzīts, tu automātiski atrod jaunu informāciju. Tiklīdz tu atrod jaunu informāciju, tu uzņem jaunu informāciju. Tur sākās strīds, ja tā kā tas, ka filmās rāda. Velniņš ar Eņģeli sāk strīdēties viens uz vienu plecu, otru uz otru. Tieši tāpat tās arī prātā notiek. Sāk strīdēties, kurš tad uzvarēs, kuram tad būs vajadzīgs tas viss. Un tajā mirklī, kurš uzvar, tas arī paņem virsrauti. Bet mūsu iespējas izvēlēties, mums vienmēr ir iespēja. Un tiekties ar nodomu, tiekties, mainīt to visu. Un tad tiklīdz cilvēks sāk mainīt, apzināties to visu, viņam aiziet. Dzīve aiziet citādākā plūdumā, jā. Un tādēļ es arī cilvēkiem saku, ja tu dzirdi pārāk daudz kritikas nosodījumu, tas liecina
spēcīgākā personība. Ir jāpasaka sev skaidri, tiešām jāpazinās, ko tu vēlies. Neatkarīgi no tā, kādi cilvēki tev ir apkārt, un uz to vienkārši iet mēģināt tiekties. Jo, ja tev kaut kas nebūs tev piemērots, viņš jūs ārā būs. Tādēļ, ka tajā mirklī, ka cilvēks sāk meklēt atbildes, viņam kas rodās? Rodās tas, ka viņam neapmierinātība atkal aug. Viņš, ja nevar kaut ko dzīvē sasniegt, tas nozīmē to, ka viņam vajadzēs iziet atkal emocijām cauri, izprast tās emocijas, kāpēc viņš to nesasniedz, no kurienes tas cēlonis sācies. Jo tie cēloņi ir diezgan dziļi. Manos gadījumos ir bijis ļoti dziļi, kad es pat tādas domas agrāk nepiefiksēju, kuras man bija galva, un pēkšņi sāku piefiksēt un saprotu, kāpēc es esmu nonācis tādā stāvoklī. Kāpēc es esmu kaut kādā mirklī bijis nabadzībā, tāpēc, ka man stāvoklis prātā tās domas, kas bija, nu tas bija ārprāts. Tas vienkārši ir ārprāts. Un tad, kad tu viņus piefiksē, tu viņus maini. Tāpēc cilvēki, kuri arī daudz ko izsaka, kritizē, viņiem ir iekšējais bailes, viņi nezina, kā tikt uz ārā. Tad, kad viņi to izdara, tad viņi saprot, ka tas vispār, ko viņi runāja, muļķi nomainās. Tragākais ir tas, ka cilvēks gadiem runā vienu un to pašu stāstu, vienu un to pašu. Tas nozīmē to, ka prāts ir vienkārši ieciklējies. Viņš ir iestrēdzis konkrētā vienā vietā un agri vai vēl, un viņam radīsies problēmas. Tā ir dzīve uzbūvēta. Jo dzīve ir pati kustība. Mūsu uzdevums ir kustība, apgūt jaunas lietas, kuras mums rada neapmierinātību, neskaidrību. Un tad, kad mēs ieviešam skaidrību, tajā visam mums sāk viss izdoties. Ja? Tāpēc droši uzrakst arī šajā video apakšā tos jautājumus, kurus tu vēlies noskaidrot. Jo es šo daru tādēļ, ka pats struktūrizēju tās visas prātu un vēlos ar šo informāciju nodot arī tev, kad lai tu vari apskatīties citādāk dzīves skatību. Saprast. Saprast vairāk, paņem pāris vārdus būties, kurus tu meklēji no video un iet piepildīt sevi. Es esmu tikai par cilvēkiem, kuri iet un piepildi sevi. Tādā veidā tu izlaidīs pilnīgi visas bailes, visas mānijas, visas muļķības, ieraudzīs pasauli citādākā skatījumā. Vienkārši iet, darīt, tikties, runāt, komunicēt, mīlēt darbu, mainīt darbu, ja vajag visu vajag darīt. Ir vajadzīgi tāda perioda, jā, kad mēs tā kā nocežamies, izguļam, nomierinamies. Pēc tam atkal paceļās enerģija, atkal aiziet uz priekšu. To vienkārši jāsajūt un jādarīs. Kā pateicis, ka tu skatījies, ir jautājumi, ko es rakstu apakšā, runāšu nākošos video. Tas ir mani dzīves hobijs. Stāstīt, skaidrot, informēt par to, kā es to esmu darījis. Vienkārši to, ko es uzzināju, to es arī nodotu tālāk. Jo man vienkārši iekšē ir tāds uzstādījums, jo kam tas būs nepieciešams, tāpēc, ka viņš atrodas tādā pašā dzīves stadijā stāvoklī. Jo es esmu agrāk tā bijis. Ja es meklēju, es arī vienmēr esmu atradis. Kādas konkrētas lietas, kas man uzrunāja, kas man palīdzēja pārgriezt savu domāšanas veidu izpratni. Tā kā veiksim un tiekamies nākošajos video.